Nu, ko tālāk es aicināšu trenerītī Signiju Lapsu pieteikt savu foršo dāmu. Skaistajā svētku laikā. Un man tas gods šodien ir pieteikt savu klienti, ar kuru mēs jau esam pazīstamas gan drīz jau nepilnu gadu. Un man tiešām ir liels, liels prieks par Inu, par Inas sasniegto šī gada laikā. Un arī par Inas drosmi runāt skaļi par šādām problēmām. Tā kā došu vārdu Inai, lai viņa pastāstu savu sasniegto rezultātu un kas ir mainījies šī nepilna gada laikā ar viņu. Paldies, Signe. Nu, pat man arī piemetās mandrāža, jo visu laiku es biju tā diezgan mierīga, bet tad, kad tu sāki runāt, es sapratu, ka man arī sirds sāk streikot. Jā, nu, pareizi jau Signe teica, tūlīt jau ir gads, man jau liekas, ka mēs jau esam pazīstami mūžību. Un mēs neliekās, ka ir tikai gadiņš, bet kā tas viss sākās? Praktiski, jā, visi daudz, tagad divus gadus apakaļ mēs visu valsts cepāmies, visu pasauli par Covid. Man ir, kā teikt, es varētu teikt paldies Covidam, jo mamiņš savied kopā ar Korojklubu. Ja tā laikā, kad viss te plosījās, nu, arī, protams, man tas skāra, jā, un es jutu diezgan izteikti noguru, nu, tā jau daudz sūdzās, nu, un tad internetā es atradu tādu uzrunu no Signijas Labs maina savu dzīvi 90 dienās. Nu, protams, sākumā skepses, diezgan skeptiski skatos uz visām šīm lietām, un, protams, Signija bija nomocījusi ar saviem jautājumiem, bet tad man kaut kur tāda frāze izskanēja ausīs, kaut kur dzirdēja, es nezinu, kurš to var teikt, bet nu, tas bija tāds, nu, kas mani aizķēra. Tu vari nodzīvot šīs 90 dienas un neko nedarīt, bet ar šā laikā tu vari savu dzīvi mainīt, un es arī mainīju. Ar Signiju izstrādājām programmu, vadījāmies pēc veselības koncepcijas. Programmas laikā zaudēju 13 kg, tas 90 dienās, atgriezās enerģija. Protams, pirmais šoks, kas man tiešām, kad teikt, pārsteidza un kas arī, kad teikt, lika tam visam noticēt, bija tas, ka es pirmajā nedēļā jau zaudēju mīnus 3 kg. Neticēju kāpu vairāk kārt uz svariem, jo likās, nu tā nevar būt, jo es esmu diezgan aktīvs cilvēks, sportoju, dejoju, bet mans svars diezgan stabili, ka teikt, negribēju atkāpties un es esmu visādas diētas izmēģinājusi uz sevi, bet nu tiešām tā arī bija, nu kilogramu divu pazūdu, visu okay, bet atpakaļ atkal. Un tad es sapratu, jā, tas strādā. Nu, protams, turpināju. Programma beidzās, bet es jau neko nepārtraucu. Te mums ir atslodzes dienas, ir sportistu grupa, viss notiek. Līdz šim mirklim esmu no programmas sākuma kopā zaudējis 16 kg. Pašai jau liekas, viss nekas jau manī nav mainījies, bet kolēģi saka, viņi saka, Inā, ja es ar tavu to darbu spēju un ko tu izdari, tu enerģiju, viņi saka, es būtu sen beigt, bet tu ej un dari un darbojies un liekas, ka tu varētu vēl un vēl un vēl. Un tad es tā apsēžos mirkliem un domāju, jā, tiešām laikam, nu, ir, jā, nu, tas strādā. Nu, tas tā pamatā arī viss, bet, nu, ko es gribētu teikt pārējiem, nu, uzdrošinieties. Nu, jums nav ko zaudēt vienkārši, nu, jūs varat tikai iegūt. Un, protams, ko es vēl plus lielo esmu iegūst, jā, kā jau te pār cits meitenes arī teica, šie cilvēki, kas ir apkārt tās pozitīvās emocijas, kas valda šajā te visā, grupā, jeb kopā, nu, es nezinu, kā viņi nosaukt, tas ir vienkārši kaut kas, nu, fascinējošs, jā, jo, nu, tad, man liekas, apkārt ir tikai pozitīvisms, jā, un, ja tu esi kopā ar vēl tiem cilvēkiem tiecies klātienē, nu, tad tu esi atbrauc mājās, un kopā, pēc tās kopā būšanas, tu esi apgarots, tu esi uzlādēts pozitīvi, ar pozitīvām emocijām uz ilgu laiku. Paldies Signijai, paldies Korala klubam! Tie, kas vēl par sevi šaubās, es ieteiktu nešaubīties, sākt jauno gadu, tūlīt būtu nākošā programma maina savus dzīvi 90 dienās, piesakieties, darbojieties, lai jums viss izdodās un priecīgs, protams, arī svētkus. Paldies jums!